Ja izlēmu jūs pastrādāt biroja, tad vienmēr priecājos, kad ceļš vēl tu stilīgu un modernu ēku. Luminor duris vienmēr ir atvertas jaunam idejam, jo mēs būvējam banku. Un ar kolēģu atbalstu tie ir iespējams iemācīties un iztenot visādas ieceres. Pievienojas mums un arī ST sāku kā praktikants. Draugi man jautā, kā ir strādāt bankā, vai nav piespiest un garlaicīgi? Nē, tu visi rēti kā manā ikdienā uz darbu var nākt pat kedās. Te es esmu atradusi savu sapņu darbu un kolēgus, kurus priecājos pacienāt ar pašcepta kūku. Un varbūt tāpēc šajos gados esmu tikusi līdz lielo privāto klientu apkalpošanai. Mēs ar kolēģiem novērtējam, ka varam strādāt no jebkuras vietas Latvijā. Es no Daugavpils, bet vanas un no Liepājas. Mūsdienās viss notiek digitāli, tāpēc esam dinamiski un klientam tas ļoti patīk. Man klientu apkalpošana ir tikpat mīļa, kā atbildēt uz draugu ziņām savos sociālajos tīklos. Pievienojies mums! Būvēsim banku kopā!